Taču lētinu dien, nāc un ieklausies tajā un dzirdi, ka tur nemājo pašlaik neviens. Bet tu neprasi, kādēļ to pārdot. Tas nav daudz, ko es vēlos par to. Tikai vienu, bet patiesu vārdu, kurā nesolī man it neko. Un no tā, kas kādreiz bijis sirdī sen jau nav nekā, tikai vientulīgas atmiņas, kā ēnas līdzināt. Mana sirds ir atkal brīva, bet par jaunu atmiņām. Tā nespēj palikt viena, un bez mīlas nespēj tā. Tas nav daudz, ko es vēlos par to. Tikai vienu, bet patiesu vārdu, kurā nesoli man it neko. Un no tā, kas kādreiz bijis sirdī sen jau nav nekā, tikai vientulīgas atmiņas, kā ēnas līdzināt. Mana sirds ir atkal brīva, bet par jaunu atmiņām. Tā nespēj palikt viena, bez mīlas nespēj tā.
zara, dzīvoja tā visiem garām, arī sen.
Staigā ziemelis, māsas lapas skaisa. Viņš jau nežēlos, viņš metīs tieši sārtā. Lapas zeltenās, lapas tumši sārtās. Nemanot tā mūsu lapa, nemanot par zvaigzni tapa, arī tu. Nemanot tā zemē krita, sādegot turpat, kur citas, arī tu. Skaties ceļiniek, tur augstu gaisā. Staigā ziemelis, māsas lapas skaisa. Viņš jau nežēlos, viņš metīs tieši sārtā. Lapas zeltenās, lapas tumši sārtās. Skaties ceļiniek, tur augstu gaisā. Staigā ziemelis, māsas lapas skaisa. Viņš jau nežēlos, viņš metīs tieši sārtā. Lapas zeltenās, lapas tumši sārtās. Apam jūrākā, jūrākā, jūrākā. Apam jūrākā, jūrākā, jūrākā. Labadiena, te Georgs Retrojāva. Nu lūk, kārtējs kugīts no mana garaža. Jā, un tātad šodien 22. februāris, pulkstens jau 11. Mums te sniedziņš, saulīte, beidzot ziema sākās. Beidzot, jā, nu lūk, pēdējais no maniem projektiem. 5. Čižiks pieder Aināram no Rīgas. Nu lūk, tāds viņš man sanāca. Principā vizuālais te nekas nav darīts, izņemot rāmis un dakša. Tā ir nokrasot ar polekrāsu. Un motors 100% remonts. Nu, teiksim, nevis 100%, bet uz kādiem 70–80% veidots remonts. Motocikls nav krāsots, salikts ar veciem detaļiem. Viss. Principā man sanāca tā. Es šo motoru taisu, kad 3 gadi atpakaļ Aināram no Rīgas. Un Ainārs 3 gadus to mocīt nevarēja salikt. Tā laika nebija, tā vēl kaut kas, nu, nepaspēja vienkārši. Nu, tā palūdza manu, vai varu uzņemties vai nevaru. Nu, principā saku, davai, vērt šurpo. Nedēļas laikā šo mocīt dabūju gatavo. Nu, izņemot to, ka dažas detaļas trūka, nu, tam man vēl dažas dienas tur bija plus mīnus klāt. Bet, principā, nedēļas laikā es viņu dabūju gatavo un iedarbinājumu. Mocis bija atvests, pilnīgi izjaukts, salikts pa kastēm, kad 5–6 kastes, tad lūžņu ķupa reāli. Nu, tad, bet vienalga nedēļas laikā mocis ir gatavs. Čižiku es pēdējais reizi liku kopā 85. gadā, un tas ir mans otrais čižiks savā mūžā. Otrais čižiks. Pirmais čižiks man pašam bija 85. gada, bet man bija 6. Dibultīgu sistēmu un sarkana krāsā. Nu, principā vizuālais tam mocims nav nevaina, sistiņš nebija, viņš tāds, nu, vienkārši viņš bija tāds, nu, nekopts, bet daudīts nebija, izņemot tur pakaļais dupīts. Bija tāds pavarots, no to es daudz maz iztaisu, no te stūrīti nogriezu, bija tāds baigāsais stūrīts nesmuks. Jo tas dupīts viņš ir izsanāts, un tā viņš arī sanāca. Nu, tad te var redzēt, ka rāmis un dakša ir nokrāsot ar polekrāsu, viss, un tā viņš arī viņam nostāvēja kā 3 vai 4 gadus. Rāmis, jā, nu, tad viņš man atveda pa kastēm, viss.
Un nedēļas laikā es to motīti saliku. Tā, motoram. Kas ir motoram? Nu, motoram veikta restaurācija, kloķina principā 100%. Vidējā asa tikai palika dzimtā. Vispārīs ir nomainīts. Klaņa nomainīti. Sāpos nomainīts abas divas. Gultnis, protams, pildīts stargabals. Jā, gaņgini praktiski palika, bet es samainu tikai sekundārās izējošo. Sekundārās, jā, izējošo zobretu. Kulisa jauna, dakšiņas lielas, abas divas nomainītas, stienīts nomainīts, visi gultņi nomainīti. Bloks bija izvarots, īsajās līgziņas bija izvarots, izlaustas pilnīgi abās pusēs. Nu, tad dabujam metināt, tad vedam pie frezētāja, un tad frezētājs tur frezēja caurumu, tur tēmēja, skaitīja, kas tur, ko tur, bet izdevās diezgan labi, pat aizdomīgi labi. Jo izlauts bija pamatīgi, pamatīgi bija izlauts, tas ir viens, un otrkārt, šītais te motors, kad es viņu jaucu vaļā, viņš ir salīdz no 3 dažādiem motoriem, karteri. Abi karteri no 2 dažādiem motoriem, un viducīts arī vēl zina no kāda motora. Nu, katrā ziņā motors salīdz no 3 dažādiem blokiem. Nu, teikšu tā kā ir. Motors strādā aizdomīgi labi. Nu, skatīsimies, ko viņš teiks zem slodes. Jo, principā, viņš arī bija salīdz šitāda veidā, tādu viņu man atvedam. Viņš bija diezgan varots, te bija viss sists, te viss bija izlausts, principā, gandrīz līdz sienai, visas ribas bija nost, te bija uzaudzēts, noslīpēts viss. Cilindri ir slīpēti, jā, strūkloti, krūties, krāsoti, otrais remonts, salmetu virzuļi. Pīpīši jauni, silikon pīpīši. Aidedzi ir palika kontaktu. Tā Ainars nolēma kaut gripiņš kontaktu, lai paliek un viss. Kontaktiem, kontaktus var pārdzīvot. Kontakti tā nav bēda. Bēda ir pati aizdedze. Bēda ir pati lādēšana. Jo kontaktus var pārdzīvot. Bet lādēšana sešvaldīgai sistēmai, ir kā ir. Tur ir bēdīgi. Salīdzinot ar 3.8 jau vai 6. čiržaku, jā, viņam arī ir 12-voltīga sistēma. Kontaktus tos var pārdzīvot, bet lādēšana viņiem ir vienkārši spēcīga, jo tur ir 200 vati jauda. 6. čiržakam un 3.8 jāvām visām tur ir 200 vati jauda veca lādēšana. Kontaktus tos var pārdzīvot, tur pa šuru pieregulēt, jaunas konģikas uzlikt, sveices pīpīši, var braukt un braukt. Galvenais, lai būtu atbilstoša lādēšana, jo bez atbilstošās lādēšanas šodien pabraukt ir grūti. Jo jābrauc ar ieslēgtām gaismām, ar to lādēšanu ir kā ir. Lūk, šīm te motītīm trūks vēl ķēžu sargs. Ķēde viņam arī jauna ir uzlikta. Tehniski mots ir ejošais, vienkārši sēdies un brauc. Izpūtē pat bija izjaukti visi līdz pēdējais krūvītei, tur dabūja likt kopā, te viss jāliek uz hermētiki, tad nesolo. Nemaz nesolo. Pakarējais rats jauns, riepa jauna, vēl aizmugurē zvaigzne, arī jauna, gultnīts jauns, jā. Tāds te viņš ir, brīnumiņš. Te vēl trūkst, priekšās bremsu liguška trūkst. Kur te viņam montējās caurumā. Ja viņam liguškas, divas atsevišķi liguškas, priekšā atsevišķi un arī aizmugurē atsevišķi. Nav tā kā jau ir ar trosi kopējā, te skrūvēs tāda liguška iekšā, 2 vadi klāduma. Signālu dabūja restaurēt, tad bija beigts, signālu restaurēt, nav tik vienkārši. Brīžiem 2-3 stundas te vajag tēmēt pie viena signāla, kam ir noregulēsi. Lūk, tur kronšteini ir jauni, kaut kur Ainars dabūja. Tas ir baigais deficīts čiržakam, baigais deficīts. Abi 2 jauni. Hebeļi jauni. Abi 2 jauni, spoguļi jauni. Tā var redzēt, hebeļi jauni, spoguļi. Viss tas ir jauns. Principā mocis, viņš nebija pavarots, bija tāds nekopts. Bet, principā, visi bleķi veseli, priekšais dupīts ir 3.8, 5. javas, 3.8, 5.
ka gan 6. čižaks arī bija šitāda krāsā, bet tad viņam strīpas vēl vajadzēja būt virsū. Čižakam arī tāda pats, tad upis priekšējais. Un dakša, kur tā ir dakša, čižaka dakša. Tad ir pirmā modelim, kam parādījās šitā te jaunā dakša. Tad bija 5. čižaks. Pēc tam bija 6. čižaks un 6,85 java. Tā kā tā dakša nav javas, bet tā dakša ir čižakam. Jaunu uzliku pamainu schēmu. Lieku no labās puses. Nu, te ir tāds drusku mudžeklis, bez viņam netiksi nekā. Viņi iet no labās puses, bet cik es saprotu, čižakam gāja no kreisās puses. No kreisās puses te ir atslēga, un tas viss man baigi nepatīk. Zem veika te var redzēt, tā te izskatās čižakam. Čižakam te ir tāds bunduls savienojums, pint ar vadiem, te diezgan nesmuki. Nu, es to sistēmu vienkārši pārtaisu, uztaisu tāda veidā visu. Jaunu pravotu, ka aiziet šī pusē. Dimtā iet pa šito pusi, ja es nemaldos, jā. Man iet pa to pusi. Uzreiz uz motoru, uz ģeņgi, uz relēju. Relējs te iekšā. Un aizmugurā aiziet uz šito caurumu, aiziet uz lukturi. Nu, arī kur diviem pagriezieniem. Tā mums es saprotu, ka jauns aķīts. Aķīts nav dzimtais, viņš ir liels, un viņu tur vispār knapi dabuja. Jauns filtrs tur iekšā var redzēt. Nu, tā te uztaisītā. Nu, vēl liels plus čižakam beņķis ir uz ingītēm. Tas ir ļoti labi izdomāts, ļoti labi jau. Kad motociklisti noņem beņķi, viņš nezin, kur viņu nolikt. Čižakam te galva nesā, patver vaļā un visu, un darī, ko gribi. Un šī gadījumā tas ir ļoti pareiza ideja, ļoti pareiza. Te tiešām, te ir super. Viss. Nu, uz priekšu ainās varbūt pārkrāsos, jo tālāk to krāsošana jau ir viegli, kas tad ir bāk un noņemt nostur bardačokus, jau bleķis priekšu dupītī tur jau. Galvenais, ka rāmis ir pārkrāsots. Nesošā konstrukcija ir sagatavota. Klusinātāji arī ir restaurēti, viss tur pa smuku salikts, tur, nu jā, te nesulo, jo te ir baigā sāpēt, te baigi sulo. Šī vieta, nu, viss porši. Pirmi 70 km viņš man nopukšķināja. Rats ir jauns. Amortiņi tie paši vecie palika. Jaunas lampiņas saliku pilnīgi sistēma. Stikliņš jauns Čehoslovāku. Dabūja problēmām, bet dabūja jauns. Un šitais te sānu mazais stikliņš maksā kā čuguntilts. Arī Čehoslovāku lietos, bet nu dārgs viņš draņkis tāds. Nu, tu uzlikam mazo gumiņu, jo lielā nebija. Un likam maziņo. Nu, izskatās tīri tā neko. Klusinātāji, jā, viņi nav vienādi savā vietā. Nav. Jo te kronšteins bija lausts un metināts, un pie tam vēl sametināts šķīvi, grezni, un klusinātais neiet savā vietā. Nu, it kā nekas netraucē. Stāv jau pa smuko. Bet nu, ir tā, ka drusku atšķirās. Jā, klusinātājs drusku atšķirās. Nu, mocis rūts, aizdomīgi labi rūts. Tiešām aizdomīgi labi. Jo motors ir salīdz no 3 dažādiem blokiem, tas ir tiešām aizdomīgi labi. Nu, tāds ot, no pēdējiem 5. čižaks. 84. 85. gads neatceros. Labs. Man savā laikā bija čižaks, es atceros, es biju ļoti pārsteigts no tā čižaka. Es biju apmierināts, ļoti apmierināts biju par čižaku. Tā, nu te vēl sānu atbalstu vajag, drusku locīt vajag uz moča, jo nevar saprast, uz kuru pusi viņu locīt. Es te pamēģināju drusku palocīt, bet man liekas, vēl sliktāk izdarīju nekā bija. Bija noņemts nost, bet viņu vajag uz karsto locīt. Jā, te apakšam
atbalstam trūkst pedere, un tur tāds līkumains kronšteins. Nu, to vajadzēs pēc tam vēlāk pielikt klās. Es to kronšteinu varētu uztaisīt, ja būtu paraugs. Parauga nebija, un tāpēc tas apakšais atbalsts, viņš tur vienkārši ļurinājās. Kabināsim klāt pēc tam, lai viņš netraucētu. Bet, principā, mods ir tehniski pilnīgi ejošs, sēdies un brauc, absolūti. Sēdies un brauc. Nu, ir tāds sīkumi krāniņi, jānomaina tas solodraņķis. No to apakšo peku vajag pederi pielikt, sānu atbalstu vajag izlocīt. Nu, tāds sīkumi, kas uz ātrumu netraucē. Nu, lūk, es esmu baigi priecīgs, ka beidzot tiku klāt pie Čižika, jo tas man ir otrais Čižiks mūžā. Otrais Čižiks jau bija tik daudz. Jaunas lampiņas saliktas arī. Kilometri ir nobraukti 2408. Kad es viņu iedarbināju, man bija 12337 man bija, kad es viņu iedarbināju, 337. Ļoti labs motocikls. Sēdies un brauc. Nu, lūk, paldies par uzmanību. Tā kā skatāties kanālu, pierakstīties lūdzu. Nu, ja kas, ir kādi jautājumi, zvaniet, prasiet. Nu, man prieks par jums. Visu labo. Retro jau. Čau, tauta.
zvanīja, viņš jau negrib visus pār. Es saprotu, ka neviens viņam ir zvanījis par to ķēdes sargu. Nu, lūk, Ainārs ir klāt. Ainārs ir klāt, līdz stumsim piekabē. Nu, lūk, Ainārs ir klāt. Notestēja jau. Nu, izstāstīs man kaut kādu vēsturi par šo mociju. Vai ko es tur daudz stāstīt, no? Nu, jaunībā jau bija. Jaunībā bija forši. Ir ko atcerēties, ja rati ir kanteinijā. Nu jā, braucām šitādā laikā. Nu jā. Bez problēmām. Nu, lūk, Ainārs ir klāt, līdz stumsim piekabu, vedīs mājās. Nu, lūk, kārtējs mocīts, 5. čižiks. Ļoti labs motocikls, tehniski ir braucams, sēdies brauc, ir daži sīkumiņi. Nu, to jau laika gaitā to visu pielabos. Nu, ko stumjam tad? Nu, stumjam. Tā, paga. Šitā viņš liekās? Nē, viņam leņķis ir nepareizais. Jā. Viņa leņķis jau nepareizais, tāpēc viņu vajag locīt uz karsto. Viņam zina, kas drīzāk ir. Pats jau viņam nebūtu augšā. Ar ieskrējienu. Es gribu sabildēt. Tu domā? Jā. Tad mums jāprotājums. Kā pašā es turu? Labi. Tur tikai, lai viņš negāžas. Nāks. Jā, pagaid, tagad kur viņam sanāk? Galam? Man liekas, ka viņš priekš iesākumā. Nē, nu liks uz lielās kājas. Uz tās mazās jau viņa nevar uzlikt. Liek uz lielās. Uzparikte. Apa, jā, šitam. Viņš priekš, labi. Uz priekšu, lai viņš atdurās? Pagā. Redz. Nē, es domāju, nu, lai viņš ir uz kājas. Nu, viss kārtībā. Ar tev viņš nešļūkās. Nē, nu es viņu piesiešu tulīt. Bet tu